Esi mīļš sveicinātie vecajā un mūžam jaunajā Vestkultūras pilī Rīgā. Sanākt kopā ar dziesmu. Tas nozīmē ne tikai dziedāt, bet ripīt vēju lipā, ielikt taurēm ziedā. Sanākt kopā ar dziesmu, atvērt logu ar prieku, tad pašam pārvērsties putnā, izbārstot tveļu sieku. Sanākt ir vairāk kā dziedāt ar balsi. Sanākt ļaut dvēselē, nodejot balsi. Un tā notiek ir ne tikai ar dziesmu, bet arī ar Dievu, ar visu, ko mēs darām no sirds. Šodien savai dvēselē nodejot balsi, sabotviešanas seniori 13. Kolektīvi no dažādiem Latvijas novadiem un Rīgas, lai apliecinātu savu mīlestību dēļai. Dēļai tik dažādās tās izklausmēs – latviešu tautas dējās, pasaules tautas dējās, retro līnī dējās, lai dēļā priecātos, lai iepriecinātu jūs, un lai savu dēļu teiktu paldies un uz redzēšanos. Jā, uz redzēšanos. Vestkultūras pils, lielajais skatuvēl, uz pils rekonstrukcijas laiku. Lai tikos ar draugiem, un no šīs tikšanās būtu zemespēku. Nu, ja zemespēks, tad arī maize. Rudzu maize, kviešu maize. Palsones koreogrāfija, tautas mūzika, dejo uzolnieki.